ir bingo! Labrīt, labrīt visiem mūsu lieliskajiem spēlētājiem un mīļajiem skatītājiem no Super Bingo studijas jau trešajā adventas rītā. Un piekritīsiet, ka šobrīd tik tiešām ir tāda sajūta, kā no kalnā ragaviņām lejā pat taisno pretim gaidāmajam Ziemassvētku drudzim. Labrīt, tieši tā, un daļa dāvanas jau nopirktas, daļa noskatītas, bet daļa atliktas. Taču pats galvenais par kādu neaizmirst un, protams, dāvanas izvēlēties no sirds. Un mums ir milzīgs prieks šeit šorīt studijā sveikt visus mūsu auditorijas spēļu dalībniekus, kuri šorīt gan par savām, gan par savu tuvinieku dāvaniņām parūpēsies paši. Taču par pagājušās nedēļas veiksmīgākajiem Super Bingo dalībniekiem mēs varētu nodēvēt abas neona spēles dalībnieces, jo Aina Tkača no Valkas laimēja 2000 eiro, savukārt rīdziniece Dzintra Priedīte mājās devās par 4000 eiro bagātāka. Un vēl aizvadītajā raidījumā Dīdzis Jāņakalns no Jaunmāru, pēc piedaloties otrajā no piecām mūsu papildu spēles Super Bingo 5 auto izlozes, laimēja otro no piecām automašīnām Volkswagen Tiguan Life. Vēlreiz sveicieni un sveicieni arī Līgai Danielai Grinbergai, kura uz lielā laimes rata pirms nedēļas uzgrieza pārsteiguma sektoru, un tas šajā reizē pārsteidza viņu ar 3000 eiro naudas laimestu. Jā, jo projām uz mūsu lielā laimes rata ir 40 sektoru, un 4 no tiem ir pārsteiguma sektoru. Un ja kādam no mūsu veiksmīgajiem finālistiem izdosies kādā no raidījumiem uzgriezt vienu no 4 pārsteiguma sektoriem, tad izlozes turpināsies, jo mēs dosim iespēju izvēlēties vienu no 2 Super Bingo pārsteiguma lādītēm. Un būs iespēja laimēt vainu 3000 eiro vainu jaunu automašīnu Volkswagen T-Cross. Bet nu gan vēlēsim veiksmi visiem 16 šīs dienas studijas dalībniekiem, kā arī visiem tiem, kuri piedalās skaitļu loterijā Super Bingo, jo uz šīs dienas izlozi Super Bingo lielais uzkrājums ir sasniedzis jau 265 000 eiro, un to izspēlēsim līdz 41. robežbumbiņai. Un, protams, vietā ir atgādinājums vēl par 100 000, kas nāks dāvanā no abiem džokeriem. Ja vien kādā izlozē kādam no jums 20 skaidrus izdosies atvinēt līdz izlozes robežbumbiņai, un jūsu laimīgajā kvītī būs atzīme arī par dalību gan papildspēlē džokers, gan arī papildspēlē džokers 7, tad papildus lielajiem Super Bingo uzkrājumam plus 100 000 dāvanā no abiem džokeriem. Tātad šajā rītā ir iespējams laimēt pat vairāk nekā 365 000 eiro. Nu ko, dārgie draugi, mēs esam gatavi jūs arī mājās iekārtojoties ērtāk savos divānos. Sākam raidījumu, kā vienmēr ar pirmo izlozes kārtu un pirmajām izlozētajām un nosauktajām bumbiņām Lototronā. Veiksmi vēlot visiem šīs izlozes dalībniekiem. Uzsākam Lototronu pirmo kārtu. Pirmais skaitlis. 26. Atzīmējam digitālajā kvītī tumši lielā krāsā. Tā tas notiks ar katru nākamo izlozēto skaitli. 59. Tā 59. Un pirmajā kārtā tad, kā vienmēr vēl 8 bumbiņas, tad dodamies spēlēt mūsu pirmo auditorijas spēli. Tā ir neona spēle. 49. Un es ceru, ka jūs jau esat pamanījuši un ielāgojuši un iemācījušies, ka lai pretendētu 37. Tikt izlozētam uz kādu no auditorijas spēlēm. Attiecīgi nākamajā raidījumā tad šie biļešu komplektiņi 5. Atšķirās katrai auditorijas spēlē, un jūs konkrēto biļešu komplektu sūtat uz jūsuprāt jūsu favorītu spēli, uz neona spēli. 7. Ir savs komplektu veids, uz krāsu ratu savs komplektu veids, uz medu spēli savs komplektu veids, un uz riska momentu savs komplektu veids. Un lai 35. nokļūtu studijā un uz kādreiz iespējams būtu 11. un 12. Auditorijas kārtas numurs, savs komplektu veids. 10. Par šiem noteikumiem cik smalki un precīzi jūs varat, protams, ka izlasīt un nepazīties un tos ievērojot komplektēt komplektiņus Latvijas Loto mājaslapā. 11. Sadaļā papildu spēles, tāpat arī diezgan daudz sadaļas. Tur ir tikai apakša linki mājaslapā, kur 69. varat uzzināt arī par jaunumiem. Un es jums šorīt paziņoju to, ka ar skaitli 69 ir noslēgusies pirmā kārta, un šobrīd pēc 10 izlozētajām bumbiņām mums ir 9 atminēti skaitļi. Tieši tā mēs esam gatavi uzsākt mūsu auditorijas spēles šajā rītā, un pirmā no tām – neona spēle. Pie spēles iekārtas man blakus atrodas Māra Katlāpe no Rīgas. Labrīt, Māras kundze! Labrīt! Jūs iesūtīto biļešu komplektu izlozējām pirms vienas nedēļas, un es noteikti vēlos pajautāt, nu kādēļ tieši izvēlējāties uz neona spēli iesūtīt savu komplektu? Nezinu, man kaut kā likās interesanti. Interesantās krāsas. Es parasti skatos raidījumu, man patika krāsas, nu.
Un tad arī tie reizinātāji tādi. Jā, interesanti. Māras kundzes vēlēšu jums veiksmi un mazliet tuvāk. Pirms uzsāksim spēles, izstāstīšu arī noteikumus, bet, protams, lai spēle notiktu, Armand, mums ir nepieciešams arī pretinieks. Lūdzu, izlozētos. Lai notiek, tūdaļ pats noskaidrosim pirmo šīs trešās adventas raidījuma rīta pirmās auditorijas spēles dalībnieku, kurš dodas pievienoties jums uzspēlēt neonu spēli. Un šīm dalībniekam šajā rītā ir kārtas numurs 2. Un spēlē pievienojas Karīna Hundadze no Rīgas. Karīna, laipni lūgt spēlē. Labrīt. Karīna, apsveicu jūs ar šo veiksmīgo izlozi. Kā atbraucāt pie mums Super Bingo studiju? Pavisam ātri, tepat. Tepat. Un sakiet, vai pirmo reizi atbraucāt? Pirmo reizi atbraucu. Jums ir sakrituši veiksmīgie TV izlozes cipari. Precīz tā. Nu, noteikti būs vietā pajautāt, nu, cik zvani līdz tikāt pieregistrēta. 173. Wow, 173 zvani tikai, lai tiktu uz Super Bingo studiju. Karīna, protams, ka es vēlēšu veiksmi arī jums. Un pirms uzsākam spēli īsumā par noteikumiem, iesim secīgi pēc kārtas. Neon spēlē vispirms dāmas jums būs jāatver sava laimīgā krāsa. Tad, kad būsim noskaidrojuši, ar kādu krāsu piedalīties spēlē, tad tālāk arī stāstīšu, kādas ir jūsu iespējas. Māras kundze, esat gatava? Kura būs jūsu laimīgā krāsa? Viens no četriem aizklātajiem sektoriem ir jūsu. Māra šorīt startēs ar zilo krāsu. Jā. Tā pasmaidījāt, vai tā ir kāda īpaša krāsa jums? Jā, tieši es par zilo krāsu domāju. Tieši domājāt par to. Karīna, kāda būs jūsu krāsa šajā rītā? Karīnai zaļā krāsa. Skatos kleita, pieskaņota, gluži kā zinādama. Lūk, dāmas, esam jūs laimīgās krāsas noskaidrojuši, tad tālāk virzīsimies spēlē pa aizklātajiem lauciņiem. Šajā brīdī jums ir jāizvēlas tieši jūsu krāsas, viens no pieciem aizklātajiem lauciņiem, un zem tiem atrodas naudas laimes, tad 2x 400 eiro, 1 500 eiro, 1 600 un 1 2000 eiro liels naudas laimes. Māris kundze, viens no ziliem aizklātajiem lauciņiem ir jūsu, kurš tas būs? Lielākais, vērtīgākais, Māra, 2000 eiro. Nu, veiksmīga tā zilā krāsa jums piekritīsiet? Jā. Pēc tam vēl reizinātāji būs, bet līdz tiem mēs arī tiksim. Karīna, kā jums ir zaļo krāsu? Viss kārtībā. Acīm redzami, viss kārtībā. Lūdzu, viens no pieciem aizklātajiem zaļās krāsas lauciņiem ir jūsu un 400 eiro. Redz, kā sanāca, gan lielākais iespējamais laimests, gan arī mazākais iespējamais laimests ir ticis atklāts. Tālāk mums ir papildu reizinātājai un spēlē 5 aizklāti lauciņi, un tur atrodas divas darbības reiz viens, un tad pa vienai reiz divi, reiz trīs un reiz pieci. Kuru krāsu jūs varat vaļā šajā brīdī vairs nav svarīgi izvēlties vienu no pieciem aizklātajiem lauciņiem. Māras kundze, 2000 eiro pārvēršas par reiz viens. Paliek 2000 eiro. Bet Karīnai gan ir visas iespējas uzlabot savu rezultātu, un 400 eiro pārvērtīsies pār. Karīna, lūdzu. Reiz divi, 800 eiro. Nu, lūk, spēle mums ir noslēgusies. Manuprāt, dalībnieces smaida. Jā. Smaida ir priecīgas, un Karīna, mēs jūs sveicam ar iegūto otro vietu, laimētajiem 800 eiro, lai veiksmīgi arī turpmāk noteikti gaidīsim ciemos. Māras kundze, 2000 eiro. Uzvara neona spēlē, bet jūs varat atteikties no šīs naudas summas, doties uz lielo finālu un kļūt par mūsu pirmo zināmo finālistu šajā rītā. Nē, nākošreiz. Nākošreiz. Paldies jums par spēli un apsveicam Māru ar laimētajiem 2000 eiro. Tieši tikpat priecīgi arī turpinam, jo Armands ir gatavs iepriecināt vienu no jums, kurš nepieciešamo biļešu komplektu ir iesūtījis tieši uz neona spēles komplektu trauku. Armand, vārds tev. Ja jau esat iesūtījuši nepieciešamo komplektu uz neona komplektu trauku, tad jau neona spēle un arī momentu loterija jums patīk. Tātad pirms veicu izlozi un izlozēju vienu no komplektiem 5636 biļešu komplekti ir šajā te komplektu traukā, kādiem tiem jābūt redzam ekrāna apakšējā malā un arī droši aicinu jūs apmeklēt Latvijas Loto mājaslapu, kur var daudz dažādas informācijas noderīgas uzzināt un svarīgāka informācija arī komplektu sastāvi, tur ir sīki smalki aprakstīti. Un nākamajā nedēļā pie mums ciemos, kas būs 23. Decembris, mēs gaidīsim šī te komplekta īpašnieci Sarmīti Lapiņu. Savu komplektu Sarmīti ir komplektējusi Iloto.
Tiekamies pēc nedēļas, 23. decembris, Superbingo durvis būs vaļā, spēlēsim Neona spēli, bet šobrīd turpinām izlozi un sagaidām nākamās 10 izlozes bumbiņas. Turpinām izlozi, tātad pēc pirmās kārtas viens līderis 9 atminēti skaitļi. 29. Uzsākot otro izlozes kārtu, izlozējot skaitli 29. Pirmais centrs ir atminēts laimas par pirmo centru, saņem viens spēlētājs, un kā vienmēr laimas par pirmo centru ir lielāks nekā laimas vienkārši par centru. 61. Šis pats izlozes noteikums attiecas arī uz laimas par rāmi, un nu, negribētos man solīt, protams, kad var tā būt. 74. Es neko nesolīšu, vienkārši pēc izlozes noteikumiem pirmais no jums, kurš atminēs 14. Skaitli, kas ir izvietots apkārt pa Superbingo. 55. Kvīts rāmi. Laimēs pirmo centru vai laimēs par pirmo centru. Nu, tad skatīsimies, kas notiek tālāk. 21. Skaitlis 21. Šobrīd ir 11 skaitļi atminēti. 4 līderi mums ir. Laiciņš vēl ir šajā kārtā. Vēl 5 bumbiņas. Gaidām 16. Bumbiņu skaitlis. 6. 16. Bumbiņa skaitlis 6. 17. 18. 19. 20. Vēl 4 bumbiņas. 43. Skaitlis 41. Vēl viens skaitlis ir atminēts. Nu, jo mums ir 2 līderi. Atgādinu. Jūs tā kā visu cītīgi skatāties. 75. Sekojiet līdzi izlozētajiem skaitļiem, meklējiet, vai jūs kvītītāts skaitlis ir atzīmēts, bet uzkrājums, draugi, diezgan ievērojams. 51. 265 tūkstoši šajā te nedēļas izlozē ir uz spēles. Līdz 41. robežu bumiņai tie 12. Tie tiek izspēlēti, un šo kārtu noslēdzam ar skaitli 12 un diviem līderiem un 13 atminētiem skaitļiem. Esam gatavi uzspēlēt mūsu otro auditorijas spēli līdzjutējiem un mūsu spēlētājiem ļoti mīļa spēli, krāsu rats, un par to liecina arī tas, ka aizvadītajā nedēļā Modris Kāp no Rīgas iesūtīja nepieciešamo biļešu komplektu tieši uz krāsu rātu. Modri, labrīt! Labrīt! Kāpēc? Vai es neprasīšu, kāpēc, bet vai jūs sūtījāt arī, teiksim, uz neonu, uz medu, uz risku? Sūtīju. Uz katru? Uz katru. Un no šīm te četrām, nu, esat izlozēts uz krāsu rātu. Gribējāt vai uz kādu citu tomēr gribējāt tikt? Vienalga. Ir kāds tāds lielāks mērķis, ko jūs vēlētos kādreiz piepildīt, spēlējot Superbingo? To ratu uzgriezt lielo. Šodien jums tāda iespēja ir, solis. Pussolīts tuvāk jau tam ir. Cik tur tā darba jāuzgriež lielāks laimes nekā pagaidām vēl nezināmajam pretiniekam vai pretiniecei? Mēģināsim. Obligāti to arī darīsim. Pirms mēs noskaidrosim, pret ko jūs spēlēsiet krāsu ratu, atgādinu, ka Māra Katlāpa no Rīgas uzvarot neonu spēli, paturēja iegūtos 2000. Un redziet, šis ir tas tāds skaistais pārsteiguma dāvināšanas laiks. Vieta finālā kādam no jums, kurš es ceru, ka ļoti uz mums nedusmosies, bet jūsu numuriņš netiks izlozēts ne uz medus spēli, ne uz riska momentu spēli, pat taisno nokļūs finālā. Tādu noteikumu. Pret ko spēlējam, Krista? Veiksim izlozi, lai to noskaidrotu. Un šajā rītā krāsu rats spēlē pievienojas autoris spēlētājs ar kārtas numuru 11. Numuru 11 dodas pie mums Māris Everts no Tukuma. Un Mārim tā kā dubults pārsteigums. Kāpēc ir dubults? Tūdaļ pat es jums pajautāšu un jums arī pastāstīšu. Māri, ieskicēja par šo dubulto pārsteigumu, dubulto prieku. Ir tā vai nav? Ir tā. Bet īstenībā dubultā sanāk, jo aizvadītajā nedēļā jums bija biļešu komplekts, kad mēs lozējām pirmo zināmos dalībnieks ar 11. 12. Kārtas numuru. Redzējāt to izlozi? Nu, kādas pāris sekundes to brīdi neredzēju, bet... Nu, labi, vārdu uzvārdu sadzirdējāt ir, viss kārtībā. Jā. Un tagad atkal tiek izlozēts. Un kā izrādās atkal uz krāsu ratu, jo esam krāsu ratu pirms laiciņu spēlējuši. Jā, es pagājušajā gadā spēlēju krāsu ratu. Kā iegriezāt, atceraties? Uz kuru pusi? Uz labo pusi, bet finālā netiku. Arī mērķis ir finālā, jā? Jā, arī mērķis finālā. Ziniet kā, kungi, es uzreiz atklāju spēles noteikumus. Abi divi finālā jūs netiksiet. Vienam būs tikai tāda iespēja, un to izvēli varēs izdarīt viens no jums, kurš uzgriezīs lielāko naudas laimes. Tuvāk spēles noteikumiem, kaut gan jūs jau visu ļoti labi zināt. Viens spēles noteikums, galvenais, lai ir viens pilns apgrieziens. Uz kuru pusi, ar kuru roku paši izdomājat. Aiziet! Tā, 20 sektori, nekas nav mainījies, no 300 eiro, kas ir minimālākais naudas laimes, līdz pat 12 tūkstošiem, kas ir maksimāli lielākais naudas laimes. Bet, kā jau es minēju, uzvarētājs var būt pēc šīs te spēles noteikumiem tikai viens. Ja būs, teiksim, šajā reizē abiem viena laimes tas summa, tad būs jāgriež vēl vienu reizi. Pārlec, nepārlec. 500 pagaidām.
Labā ziņa jau ir tāda, kad ir diezgan vairāk nekā iepriekšējo reizi. Mazais mērķis jau ir piepildīts. Ko liksiet pret? Iepriekšējo reizi bija 300 vai 350? 350. Ir arī 300 eiro, ir 350 eiro, bet ir arī 12 tūkstoši eiro. Nu, ko, Māri? Ķeramies klāt. Ah, labi. Kāds jūs esat mūsu skatītājs? Lielāks skatītājs vai lielāks spēlētājs? Lielāks spēlētājs. Neskatoties? Nu, skatos arī, bet tu lielāks spēlētājs. Ko jūs parasti darat svētdienas rītos? Arī skatos. Nu, brokastis pats pa sevi. Jā, jā. Televizors fonā. Labi, tu esi skatos, visu uzmanību ir pievērsta. Iepriekšējā reizi, manuprāt, arī bija šī starpība starp pirmo un otro vietu. 50 eiro? Varbūt 100 eiro? 100 eiro. 100 eiro. Šoreiz ir 50 eiro, ja? Jā, šoreiz ir 50 eiro. Bet nu tāda ir šī spēle, tur neko padarīsi. Nu, vajadzēja griezt spēcīgāk vai nespēcīgāk, to neviens jums priekšā Jā. Nepateiks. Neatbildēs sajūtas bija tādas, kādas tās bija. Nu, šoreiz atkal otrā vieta. Nu, brauciet tak vēl pie mums, un gan jau līdz tai pirmajai vietai tiksim kādu reizi. Tā, labi. Nu ko, jūs savukārt, cienītais uzvarētāji, es apsveicu ar uzvaru. Paldies. Un tagad tas lielais jautājums. Mēģināsim vēlreiz to saukšu lietas īstajos vārdos. Mēģināsim. Risku finālā. Mēģināsim. Būsiet pirmais finālists, 12 kubiem izvēlēsieties. Nu, ziniet, kā es tagad uzreiz novēlu tās nulis. Vai nu beigās, lai ir apaļa summa, vai nu labāk Jā, tā kā, priekšā neliekam. Labi, pirmais finālists ir noskaidrots, lieliski aizvadīta krāsu ratu spēle. Ja arī jūs vēlaties kādreiz pamēģināt iegriezt pa labu vai pa kreisi krāsu ratu, viss ir vienkārši no vienas puses. Cik vienkārši to Krista tūlīt izstāstīs? Ir jāiesūt kāds no trim ekrānā redzamajiem komplektu veidiem, lai piedalītos izlozē uz krāsu ratu spēli. Un uz šīs nedēļas izlozes to ir izdarījis 2510 komplektu īpašnieki. Bet nu, pēc spēles noteikumiem, protams, ka mēs varam izlozēt tikai vienu. Tādēļ tos apmaisot, mēs arī varam veikt izlozi. Ņemsim lūk šo. Un pēc vienas nedēļas Super Bingo studijā iegriezt krāsu ratu mēs aicināsim Rimantu Mizginu. No kurienes Rimants pie mums brauks? Pa nedēļu mēs pilnīgi noteikti noskaidrosim. Super Bingo! Bet šobrīd, kā vienmēr, mīļie skatītāji spēlētāji, ir īstais laiks pievērsties Latvijas Loto sporta atbalsta loterijā. Un mēs tak zinām, ka piedaloties izlozē sporto visi, jebkurš, pilnīgi jebkurš punkts Latvijas kartē var kļūt arī par jūsu laimīgo loterijas biļeti. Nu, kā tas notiek? Piedaloties izlozē sporto visi, jūs varat atzīmēt pilnīgi jebkuru jūsu veiksmīgo, laimīgo punktu Latvijas kartē. Un, ja jūs tiekat izlozēts šis izlozes galvenajam laimestam, tad pēc izlozes noteikumiem pie naudas tiek arī jūsu atzīmētajiem laimīgajam punktam vistuvāk esošā skola ar vienu noteikumu, ja šī skola piedalās projektā Sporto visi klase. Tieši tā, un tūlīt pat mēs uzzināsim, kura būs nākamā laimīgā skola, kura arī saņems 5000 eiro finansējumu sporta dzīves uzlabošanai. Šoreiz Sporto visi lielās izlozes laimīgajā biļetē norādītās geogrāfiskās koordinātas atrodas Valmierā. Galvenajam laimestam tuvākā skola projekta Sporto visa klase dalībniece ir Valmieras otrā vidusskola, un arī šī skola saņem 5000 eiro finansējumu sporta dzīves uzlabošanai. Un, mīļie draugi, kā jau vienmēr vairāk informāciju par šo tik tiešām unikālo loteriju aicinu jūs sameklēt un izlasīt Latvijas Loto mājaslapā sadaļā Sporto visi. Un nu mēs esam gatavi paziņot arī šīs izlozes papildu spēles rezultātus. Un tātad šajā nedēļā mēs izlozējām 3500 eiro laimētājus. Apsveicam! Un ar 500 eiro lielu naudas laimestu Sporta loterijas papildu spēlē sveicam Ārķomu Rekuņenko, Normundu Bērskalnu un Andri Bulu. Arī jūs varat piedalīties šajā papildspēlē un pilnu informāciju par to atradīsiet mūsu mājaslapā. Bet tagad gan sagatavojiet savas kvītis un kādu rakstām piedarumu, jo mēs turpinām ar Lototronu izlozi un sagaidām nākamās 10 bumbiņas. Turpinām izlozi un līdz robežu bumbiņai 22.
ir palikuši tieši 20 būmiņi. Šobrīd skaitlis 22 ir izlozēts, 13. Skaitlis ir atmanāts. Opā! 17. 14. Skaitlis ir atmanāts. Šobrīd ir viens līderis. Un šī ir, es teiktu, tikai trešā kārta, kurā vēl izlozēsim. Viens. Septiņas būmiņas. Joprojām mums ir viens līderis ar 14 atminātiem skaitļiem. Un atceramies, vai arī dodam iespēju kādā no izlozēm. 36. Kādu no jums džokeriem abiem iepriecināt ar dāvanu 100 000 eiro apmērā. Un šis noteikums 65. Skaitu loterijas super bingo izlozē ir no vienas puses gaužām vienkārši, bet ja nepamēģināsi, nezināsi. 73. Nedos iespēju, iespējams arī pie 100 000 netiks, proti iegādājoties super bingo kvīti ar 1, 2, 3, 4 vai 5 variantiem. 53. Uz viens kvīts tas ir pēc jūsu izvēles. Ja atminēsiet 20 skaitus, super bingo uzkrājums jūsējies. Ja? 58. Nebūs atzīme par dalību džokeri un džokeri 7. Ja būs atzīme dalībā džokeri un džokeri 7. 33. Tad teiksim, ja notiek šodien super brīnums un tiek laimēti 265 000. 32. Tad džokera dāvana klāt vēl būs 100 000 eiro. Laba kārta, piekritīsiet, jo nepēc 30 izlozētajām bumbiņām mums jau ir atminēti 16 skaiti. Super bingo! Super bingo! Nu, ko mēs turpināsim? Un mēs turpinām ar mūsu viennozīmīgi saldāko auditorijas spēli, medus spēli. Ja jūs kādreiz vēlaties nonākt uz medus spēli, Krista pēc tam pēc spēles beigām, kad lozēs nākamās nedēļas zināmo spēlētāju, pastāstīs un parādīs, kā jums ir iespēja nokļūt pie mums studijā. Bet aizvadītajā nedēļā šo veiksmīgo kvīti sakomplektēja mums iesūtīja un mēs izlozējām Dīnā Rauniņu no Valkas uz medus spēli. Ir tā, ka salda, garšīga, lipīga, kad vērtīga. Jā, es, kad sūtīju komplektu, es tieši iedomājos, ka vajag kaut kādu tādu izvēlēties tieši to, kas man uzrunāja. Un tādī momentā man bija tieši divas medus biļetes, un es aizsūtīju to komplektiņu. Lieliski! Pirmsam jau esat redzējis, kā medus spēle spēlē. Redzēju. Tur pēc katra nākamā gājiena jūsu laimes tikai un vienīgi palielināsies gluži tāpat kā jūsu pretinieka laimes, kur mēs noskaidrojam 100 pēc mirklīša. Jo šobrīd es paziņoju, ka mums finālā ir viens finālists, Modis Kāp no Rīgas, kurš uzvarēja krāsurats spēle atsakoties no 500 eiro liela naudas laimes. Bet 2000 Māra Katlāpa no Rīgas laimēja un paturēja uzvarot neona spēli. Kurš būs otrs tas laimīgais mūsu pretinieks medus spēles dalībnieks? Šajā rītā medus spēlē mēs aicināsim pievienoties arī spēlētāju ar kārtas numuru 9. Jāna Namniece no Valmieras. Jāna, apsveicu! Aicināšu tev doties pie Kristas, un jūs savu laimestu mēģināsiet un sakomplektēsiet no spēles iekārtai tās puses. Jāna, vēlreiz apsveicu ar veiksmīgu izlozi. Nu, gribas pateikt, ka mums burtiski bija lemts nostāties blakus pie šīs spēles. Mēs tā skaisti saskaņojušās šajā rītā. Bet, Jāna, pajautāšas arī jums. 9. Kārtas numurs, tas nozīmē, ka sākrita vērtīgie TV izlozes cipari. Cik reizes zvanījāt? 276. Vau. Wow. Svētdienas rīta rituāls skatoties super bingo. Kāds tas ir jūsu mājās? Ja mēs esam mājās, tad kaut kur fonā skan. Bet, paldies par fonu. Ļoti labs fons. Ļoti labs fons. Bet pārsvarā skatās mani vecāki. Un arī mamma ir pabraukājusi pie jums ciemos pirms divām nedēļām bija. Bet tikai auditorijas bonus. Arī labi. Jā. Šajā rītā noteikti iepriecināsiet sevi ar kaut ko vērtīgāku nekā auditorijas bonus. Un mēs sūtam sveicienus mammai. Čau, mamma! Armands, dod vārdu atpakaļ. Kā jūs minēju, šī ir ļoti vienkārša spēle pēc katra izdarītā gājiena. Jūsu laimes tikai un vienīgi palielināsies. Laimestu summas ir no 150 līdz 4000 eiro. 4000 šūniņas ar tādu laimestu ir 3, ir arī 1000 eiro vērtībā, 700 eiro un tā arī līdz 150 var aiziet. Bet te labāk iesim uz augšu. Sākam spēli, Dināri, jums pirmā izvēle un varam vaļā pirmo eiro šūniņu. Iet šī. Sākam ar 450 eiro laimestu. Jāna, jūsu kārta atvērt pirmo šūniņu. Kura tā būs? 150 eiro. Gribētu tos teikt, ka mēs tikai ieskrienamies. Cerams, ka tā arī būs. Dodamies tālāk. Nākamā izvēle un plus. Plus vēlreiz 450 pēc diviem gājieniem pie 900 eiro. Jāna. 150 eiro klāt tiek pieskaitīts 1000. Lieliski! Tātad 1000, 150 eiro šobrīd jūs laimests. Labi, labā ziņa ir tāda, ka neviens no 4000 vēl ir atvērts. Kaut kur ir? Kur?
Trīsreiz 450, tā konstanti varam šīs te šūniņas, pieskaitām vēl 450 un laimests ir 1350 eiro. Jā, nu jums šobrīd 1150, ko skaitīsiet klāt? Plus 350 eiro. Attiecīgi, Jāna, jūsu laimests, saskaitīsim, lai viss korekti, 1500 eiro. Tas nozīmē, ka spēle ir uzvarēta. Armand, apsveiksim noteikti arī otrās vietas ieguvēju. Jā, liels paldies. Nu, redzi, 450 reizes 3000 konstanti. Ļoti, bet laimests labs tak ir pa otro vietu. Labs. Es jūs no sirds apsveicu. Ja netiekamies studijā, tiekamies kādā no nākamajām svētdienā. Mājās, skatoties televizoru, mēs jūs noteikti pasveicināsim atkal. Paldies. Paldies. Es ļaušu tev uzdot to jautājumu droši. Jā, nā, apsveicu. Krista, tev gribēja jautāt, vai tu paturēsi 1500 vai kļūsi par otro finālisti? Es braukšu mājās ar auto, tāpēc es kļūšu par otro finālisti. Ļoti labi mērķi un mēs noteikti turēsim īkšķus lielajā finālā. Tieši tā, tas ir jāpasaka skaļi. Pareizi, Armand? Tāpēc, ka bieži vien šīs te lielās vēlmes, skaļās vēlmes. Piepildās Superbingo studijā. Tāda maģiska vieta mēs šeit esam. Sakiet arī jūs, Krista, izlozē lūdzu manu komplektiņu, un tūdaļ pat šī vēlme tiks piepildīta tiesa gan vienam no jums. 7231 gribētājs uz medus spēli raidījumā pēc vienas nedēļas. Jā, bet kā jau var mans vinēja, izlozēt var tikai vienu. Es ļoti ceru, ka šobrīd ļoti daudzās Latvijas mājsaimniecībās visi skaļi sauc savu vārdu un uzvārdu, lai tieši šī izloze jums būtu veiksmīga. Un kamēr jūs to darat, atgādināšu, ka, lai pretendētu uz dalību medus spēlē, jums ir jāiet sūta kāds no diviem ekrānā redzamajiem komplektu veidiem, kā arī, protams, tos vienmēr jūs varat aplūkot mūsu mājaslapā papildspēļu sadaļā. Lūk, tā. Pēc vienas nedēļas medus spēlē. Viesosies Inese Reksne. Inese, mēs jūs apsveicam. Bet nu gan, Armand, ir laiks 100 gadus loterijas papildu spēlei. Paldies, Krista! Un esam gatavi uzsākt jau kārtējo 100 gadus loterijas papildu spēles izlozi, kur pēc noteikumiem, kā vienmēr izlozē, piedalās 4 dalībnieki, kuri kādu no savām nelēmējušajām 100 gadus momentu loterijas biļetēm ir šai papildu spēlē pierģistrējuši Latvijas Loto mājaslapā sadaļā 100 gadi. Kā pirmo uz šīs nedēļas papildu spēles esam izlozējuši Gunti Sapatu no Dienvidkurzemes novada. Labrīt! Labrīt! Kā jūties šajā skaistajā svētku gaidīšanas laikā? Ļoti labi. Mēs jau redzējām sākumā teicām, ka klātesošie auditorijas spēļu dalībnieki, arī mūsu papildu spēļu dalībnieki, patiesībā tās Ziemassvētku dāvaniņas atbrauc sarūpēt paši. Vai sarakstiņš jau ir gatavs? Jā. Labi, bet vēl būs iespēja padomāt un droši vien, ka dāvanu sarakstam kaut kas pievienosies, cik liels vai cik maziņš atkarībā no šodien iegūtā naudas laimes. 10 000 ir uz spēles, kur 4 dalībnieki arī šajā izlozē sadalīs. Dins Daninieks no Rīgas ar otro kārtas numuru. Din, labrīt! Labrīt! Vai esi pirmo reizi studijā? Pirmo reizi studijā, jā. Pirms 3 nedēļām sanāca, ka mēs paziņojām tavu vārdu, ka jāpiedalās izlozē. Vai pats redzēji, vai kāds paziņoja? Paziņoja bija jau pazīstamais, kas ātrāk jau ieraudzīja, nekā es pats. Pēc kā es atbraucu? Pēc daļas no 10 000. Jā, jā. Cik liela būs, tas būs atkarīgs no veiksmes un no izdarītajām izvēlēm, attiecīgi izvēloties kādu no simboliem uz Latvijas kārtas. Trešais kārtas numurs šai izlozē ir Raitim Kaļinauskim no Liepājas. Kas jums Liepājā? Nu, kas? Labi, es droši vien būšu apnicīgs. Liepājniekiem ir jautājumi, vējš joprojām pūš? Parētam ir, jā. Sniegs ir sapūsts? Sniegs ir tāpat kā Rīgā, jā. Tāpat kā Rīgā? Vairāk vai mazāk? Vienādi. Labi, skatīsimies, cik liels būs tavs iegūtais naudas laimes. Un no Siguldas ar 4. kārtas numuru pie mums ir ieradusies Valdis Kūdra. Valda, labrīt! Labrīt! Nu, jūs tā kā arī esat pirmo reizi studijā? Nē, neesmu. Ho, kad mēs bijām piepriekšējo reizi tikušies? Ai, neatceros gadu, bet esmu bijusi. Kā gāja pirmo reizi? Brauc vienmēr pēc veiksmes un ar prieku baigi summas nepiefiksēju. Tiešām neatceros. Bet bija labi? Bija labi, protams. Šodien... Te jums vienmēr labi. Šodien arī būs labi. Tātad, draugi, uz spēles ir 10 000 pēc izloses noteikumiem. Pēc kārtas šo te izloses sāks Guntis, tad Dīns, Raitis un Valda. Viens simbols, otrs simbols, trešais simbols. Ņemam rokā matemātikā iemācīto skaitīšanu un skaitīsim laimestus kopā. Sākam, lūdzu. Gunti, pirmā izvēle. Lietainas laiks paņemšu vārdi. Lietainā laikā vārdis
Nu, patīk viņiem tāds vaigs. Labi, interesanti. Dodamies tālāk. Din? Ņemsim kaut ko no Kurzemes, burāšana. Patika kādreiz. Aha. Tā, Raiti, pirmā izvēle. Mana izvēle būs Liepāja. Stundenis vienmēr Stundenis. Laikā. Tieši tā. Ir kāda jau izvēle, nu, kāds simbols jau paņemts, ko jūs gribējāt? Nē, nav. Tad ņemam ciet. Visveiksmē. Ņemam ciet savu pirmo izvēli, un tas būs? Ņemšu lietu sargu, jo sola lietu. Ziemā lietu. Ziemā Saka. Lietus ir sniegs. Būs atkusnis. Jā, labi. Otrās izvēles, otrai naudas laimesti. Gunti. Ņemšu grilu, vai to vardīt var sasildīt? Nu, bet ne jau cept vārdu uz grilu. Nu, nē, sasildīt. Sasildīts, labi sarunāts. Din. Ņemšu šahu. Gribu iemācīties kadreiz uzspēlēt šahu. Es esmu pārliecināts, ka par to laimestu, kas būs zem šaha simbola, noteikti kādu šahu delīt varēs nopirkt. Raiti? Ņemšu Kurzemi, Čības. Tā, visu savu rajonu. Visas simbolas es paņēmis. Tā, Valde. Es ņemšu kūku, jo visus šovakar cienāšu. Jo? Pārbraukšu mājās kā veiksminiece. Lielisks, lielisks plāns. Četri simboli palikuši katram pa vienam. Gunti. Nu, ņemšu sirdi, jo šobrīd atrodos šeit. Labi, trīs simboli palikuši. Din. Ņemšu līgo vainagu, gaidu vasaru. Nu, pat pagaidu no sākuma Ziemassvētku un pēc tam. Nu jā, vispirms jā. Tā, Raiti, palete vai bumbies? Ņemšu paleti, varbūt ko labu uzzīmēs. Labi, Valdi jums jāsaka, paldies Dievam, ka bumbieris ir palicis, to es gribēju. Nē, paldies Dievam, jo pēc kūks gribēsies arī augļus. Lieliski! Maltīte svinībā mums ir gatava un sākam. Tātad sākam mēs ar vārdīti. Un vārdē Guntis sākam ar 500 eiro. Tad to vārdīti pie grīla sasildīsim ar 750 eiro. 1250 jau ir. Un sirds pievieno 500. 1750 eiro. Apsveicu! Uz spēles vēl diezgan daudz eiro ir. Burāšana Din sākam ar apaļš 1000. Šaks. Tu varēsi iegādāties vai nu vienu ļoti dārgu šaha komplektu, vai nu vaira, bet pietiks ar vienu. Pārējie domās pats 3000. Līgo vainags 500, 4500 eiro. Lieliski, apsveic. Tā, dodamies tālāk. Liepājas puse, stundenis, 500, siltas kājas ar mājas šībām, 1000, un palete 750, 2250 eiro. Tā Valde jau skatās, tur tik, mīnus 10 000, pārējais man paliek. Tā, lietus sargs, 500, veiksmē par godu svinības ar torti, 500, un bumbieris, 500. 3×500? Paldies! 1500! Apsveicam veiksmīgi sadalīt kārtējie 10 000 simtgades loterijas papildu spēles ietvaros. Un mēs turpināsim jau pēc divām nedēļām. Un tūdaļ pat, dārgie draugi, mēs paziņosim pirmos divus dalībniekus jau uz 30. decembra izlozi. Un lūk arī pirmie divi zināmie dalībnieki uz nākamo izlozi. Pirmais ir Māris Berļīzovs, otrā – Maira Šimkus. Apsveicam nu jau pirmos divus zināmos nākamās izlozes dalībniekus. Un kā jau vienmēr es saku, par trešo un ceturto varat kļūt arī jūs, ja vien līdz nākamās nedēļas izlozē. Kādu no savām nelēmējušajām simtgades momentu loterijas biļetēm piereģistrēsiet dalībai šajā izlozē Latvijas Loto mājas lapā sadaļā simtgade. Bet šobrīd laiks ir pienācis, es domāju, ka vienai no mūsu aizraujošākajām, neprognozējamākajām auditorijas spēlēm – riska moments. Super bingo! Kuru katru brīdi mēs esam gatavi uzsākt mūsu auditorijas spēli ar nosaukumu Riska moments, bet šajā brīdī studijā ir izveidojusies, nu jāsaka, neparasta situācija. Jo pirms nedēļas no iesūtītajiem biļešu komplektiem izlozētājs Aivars Streļš no Jūrmalas šajā rītā nevarēja ierasties Superbingo studijā, un spēles noteikumi paredz, ka viņš saņems auditorijas bonusa laimestu. Savukārt, auditorijas spēlētājiem par prieku šajā rītā uz Riska momentu tiks pielozēti divi dalībnieki.
sveiki. Pirms veicam izlozi, atgādināšu, kā tad mums ir veicies raidījumā līdz šim brīdim. Neona spēles uzvarētāju Māru Katlāpu mēs sveicām ar 2000 eiro. Viņa izvēlējās paturēt šo naudas laimestu un atteicās no vietas finālā. Savukārt krāsu rats uzvarētājs Modris Kāpa atteicās no laimētajiem 500 eiro par labu lielajam finālam. Un arī medus spēles uzvarētāja Jana Namniece atteicās no 1500 eiro un devās uz lielo finālu ar diezgan skaidru mērķi – doties mājās ar jaunu mašīnu. Lai veicas visiem mūsu jau zināmajiem finālistiem, nu noskaidrosim, vai riska moments izskaņā mums būs zināms vēl kāds finālists. Tagad uzmanību, dārgie draugi, paziņoju jums pirmo riska moments spēlētāju šajā te rītā un par to kļūst dalībnieks ar kārtas numuru 10. Un tā ir Antoņina Jēkabsone no Aizkrauklis. Antoņina, apsveicam, jūs būsiet pirmā riska moments spēlētāji. Nākiet droši. Apsveicam. Bet mēs turpinām izlozi uz riska momentu, lai noskaidrotu, kurš šo spēli pret jums spēlēs. Un es palīdzēšu saskaitīt tos laimestus. Cerams, ka augšu pejošas. Un aicinu man pievienoties dalībnieku ar kārtas numuru 6. Guna Kupriša no Valmieras arī pievienojas spēlē. Apsveicam Gunu un tūlīt jau sāksim spēli. Abas dalībnieces smaida, vadītāji smaida. Tas nozīmē, ka mēs esam gatavi uzsākt riska moments spēli. Kā pirmā šai spēlē tika pielozēta Antoņina kundze. Apsveicu vēlreiz un jūs ar tādu prieku nācā teicāt tik forši. Patīk riska moments. Tātad. Labi, vēlēsim jums veiksmi spēlē, bet mums, protams, ir jāiepazīst šajā rītā arī ar jūsu pretinieci. Guna Kupriša no Valmieras ir bijusi pie mums un īstenībā mēs ar Gunu pārunājām, ka mums ļoti patīk, ka jūs jau tā kā kuplas ģimenes pulciņš spēlējat super bingo. Jā, vīram sakrita izlozes cipari un par cik pagājušā svētdienā man bija vārddiena, tad atskanēja tu brauksi. Jūs esat atbraukusi? Jā. Esam gatavas sākt spēli? Jā. Ir arī satraukums? Jā. Tas pieder pie lietas. Antoņins kundze, aiziet, viens no pieciem aizklātajiem baltajiem lauciņiem ir jūsu. Noskaidrosim ar kādu starta summu. Uzsāksiet spēli 500 eiro. Lieliski, tā ir lielākā iespējamā starta summa. Ļoti labi. Labi, 500 nebūs, būs bišķi mazāk. Cik mazāk būs, Guna? Varam vaļā vienu no četriem atlikušajiem. Un spēli sākām ar 350 eiro. Tā, Antoņina, 500 eiro. Nu, man jāpajautā, vai turpināsiet spēli? Jā. Tātad otrais gājiens un 500 eiro pārvērtīsies par? Reiz trīs! Lieliski! Un šobrīd jau 1500 eiro. Ir vēl viens reiz trīs, ir divi reiz divi. Par to, cik daudz ir dalītāji, tik par daudz arī ir. Spēlējam tālāk? Spēlējam. Otrais gājiens? Plus 180. Labi. Šobrīd pēc diviem gājieniem 530 eiro. Tā, Antoņina, 1500 eiro. Vai turpināsiet? Turpināšu. Turpināsiet. Un trešais gājiens. Reiz trīs! Brīnišķīgi! Tas nozīmē. Šobrīd jūsu laimes 4500 eiro. Mēs priecīgas, kā jūs? Jā. Tā, mums ir atlikuši vēl trīs gājieni. Rezinātāju vairs nav. Trīs reizes, tagad reiz trīs vairs nav. Ir reiz divas reizes. Mēģinam trāpīt. Turpinām 530? Turpinām. Trešais gājiens. Labi, pagaidām. Nu, labi tas, kad vēl spēle nav galā, es domāju, sadalam ar 2 un 265 eiro pēc trīs gājieniem. Antoņina, man blakus čukst, ko lai es daru? Lai teiktu, pie 18 tūkstošiem jāatrod reiz divi un pēc tam vēlreiz reiz divi. Tā, tad vēl divi gājieni, šobrīd 4500 eiro. Kur ir tie reizinātāji? Mēs nezinām. Es laikam stop. Laikam vai pavisam? Stop. Stop. Antoņina apstājas pie 4500 eiro. Guna, lūdzu, uzlabosiet savu rezultātu. Man jau nekas cits neatliek, kā mēģināt. Mēģinām. Ceturtais gājiens. 265 un reiz divi esam atpakaļ uz 530 eiro. Guna, lūdzu, atradīsiet, kur ir vēl viens reiz divi. Turpināsiet? Jādar, jā. 530 un? Mm.
Spēle noslēgusies ar jaunu startu summu un jūsu laimas šajā riska moments rītā 280 eiro. Viņš paldies par spēli. Man gribas pajautāt, Gun, nu kādas ir tās emocijas, kad ir jāiet tas nākamais gājiens un kurā brīdī izvēlēties, kuru no aizklātajiem lauciņiem vērt vaļā? Tas ir impulss vai impulsīvs? Tas ir impulsīvi, tā. Jā. Paldies, ka padalījāties ar emocijām, ka spēlējāt. Vēlreiz apsveicam Gunu ar laimētajiem 280 eiro riska moments, bet ovācijām turpinoties. Antoņina, 4500 eiro uzvara riska moments spēlē. Jā. Iepriekšējais rezultāts viennozīmīgi ir uzlabots, bet jums ir visas tiesības vēlreiz nokļūt lielajā finālā, stāvēt pie fināla galda. Nākošais. Nākošais. Paldies jums par spēli. Apsveicam. Teikšu vēlreiz skaļi. 4500 eiro šajā rītā ir laimēti riska momentā. Ja spēle ir beigusies. Naudu jums vairāk neviens neatņems un nesadalīs. Bet jā, lai tiktu līdz 18000, kas ir lielākais iespējamais laimes riska momentā, skaidrs, ka varbūt būs kāds liels riskātājs, un tur vēl ir divi reizes divi. Nu, teiksim, pieņemsim, ka jūs esat vienu no šim spēlētājām, ja jūs izdarītu vēl vienu gājienu. Kā būtu, ja būtu? Taisam ātri ciet, ļoti labi izvēles tika izdarītas, un 4500 eiro ir laimēt. Dažreiz, Armand, ir jāmāk arī apstāties, piekritīsi. Bet tev šobrīd būs tikai un vienīgi jāturpina, jo mūsu sagaida izloze, kurš pēc vienas nedēļas ieradīsies Super Bingo studijā, lai riskētu. Viens no 1602 komplektu īpašniekiem, protams, kad jums ir iespēja arī sūtīt vienu, divus, trīs, pēc jūsu rocības komplektus, kā jūs uzskatāt, ka vajag un varat to darīt, bet liels lūgums, ja, ka biļešu iegādai atlicināt tikai un vienīgi brīvos līdzekļus un atgādinājums, ka dalība izlozēs ir un paliek izklaidi un negarantē jums ienākumus. Tādu lūk ir šie te noteikumi, par kuriem mēs ik pa laikam arī jums pastāstām un atgādinām. Bet nākamajā nedēļā pie mums, nu ja jau uz komplektus jūs sūtat, tad jau riska moments noteikti jums arī patīk, vai ne? Tā, izlozēsim vienu komplektu īpašnieku no šī te komplektu trauka. Lūk, arī brauc un atbrauc pie manis. Biruta Ķēpule. Sveiciens! Un sāciet domāt, kuri būs tie lauciņi, bet gan jau arī impulsīvi vērsiet vaļā, jo kad uzzināsim, kāda būs jūsu starta summa pašā spēles sākumā. Labi, draugi, tagad ir pienākusi noslēdzošā Lototrona izlozes kārta. Lai jums veicas! Līdz robežu mumiņai 11 bumbiņas. Gaidām pirmo rāmi. 68. 68. Šobrīd mums ir 8 līderi. 8 līderiem ir 16 atminēti skaitļi. Nākamais skaitlis. 72. Nu, joprojām ir 16 atminēti skaitļi. Šobrīd jau 19 līderi. Darāt kādu skaitli vēl atminēt. Tas arī notiek. 27. 17. Skaitlis ir atminēts. Līderi ir 2. Līdz robežu bumbiņai 8 bumbiņas. Nu, jau 7. 23. 6 līderi 17 atminēti skaitļi. Nu, pie kuras katras nākamās vajadzētu krist pirmiem rāmim. Tīri teoretiski, protams. Nu, es ar nepacietību to gaidu, es domāju, ka arī jūs gaidāt. 34. Jo īpaši gaidu, droši vien, kad līderu pulciņš ar 16, 17. 67. Arī 18 atminātajiem skaitļiem. Šobrīd vienam līderim jau ir 18 atmināti skaitļi. Un 3. Lūk arī skaitlis 3. Un Lūk arī paziņoja, ka pirmais rāmis ir atmināts. Un laimās par pirmo rāmu šajā izlozē saņem viens spēlētājs. Divi precīzi skaitļi. 24. Atlikušo 3 izlozes bumbiņu laikā līdz robežu bumbiņai un Super Bingo krīt. Vai tas tā būs? Skatāmies 39. Bumbiņa. Gaidām un nosaucam skaitli. 20. Un tagad viss būs atkarīgs no 40. Izlozētās bumbiņas. Proti viss atkarīgs vai? 15. Nākamajā nedēļā robežu bumbiņa būs 40. 47. Pie šīs nedēļas robežu bumbiņas 41 ir atminēts 19. Skaitlis, bet jaunedēļa uzkrājums. 48. Skaitam kopā 265000 plus 2000 ir 267000 eiro. 13. Un tagad 19 skaitļi ir 6 līderiem, 11 līderiem. 16. Pirmais, kurš atmin 20. Bingo skaitli, citīs plaukstas un priecāsies par bingo laimestu. 45. Bet mēs no sirds apsveicam šīs izlozes dalībniekus, kuri saņem laimestus par centru un par rāmi. Laimestu par centru saņems 2653 spēlētāji, laimestu par rāmi 40 spēlētāji. Šis noteikums ir spēkā, skaitļu loterijas Super Bingo izlozē, līdz 45. Bumbiņai.
39. Cik izlozētu un izmaksātu laimesti par centru un par rāmi. Un lūk! 56. Skaidrs, 56. Un bingo! Iesaucas viens spēlētājs. Tātad laimes tiek vienam pašam, bet pārējiem novēlam veiksmi jau nākamajā, es teiktu, jau Ziemassvētku izlozē. Super bingo! Super bingo! Un nu pēc reklāmas pauzes mēs atgriežamies Super Bingo studijā, jo ir laiks papildu spēlē Super Bingo 5 auto izloze. Un tieši tā, kā tas arī izklausās šajā papildu spēlē, tik tiešām ir iespēja laimēt 5 automašīnas Volkswagen Tiguan Life. Pēc pirmajām divām izlozēm pirmie divi auto jau veiksmīgi ir atraduši savus laimīgos īpašniekus. Tieši tā, bet 3 automašīnas vēl ir palikušas. Un trešā laimesta izloze norisināsies jau tieši pēc vienas nedēļas 23. decembrī, kā arī jau jaunajā 2024. Gadā mūs sagaida vēl divas izlozes 6. un 20. Janvārī. Un pēc šīs papildu spēles noteikumiem katrā izlozē piedalīsies divi dalībnieki. Viens no tiem laimēs kārtējo automašīnu Volkswagen Tiguan Life, bet otrs tiks pie 1000 eiro liela naudas laimest. Un, dārgie draugi, starp citu, arī jums vēl ir iespēja pretendēt gadu uz kādu no 3 palikušajām šīs papildu spēles automašīnām, gan arī uz naudas laimestiem. Viss, kas jums ir jādara, savu iegādāto Super Bingo kvītu ar 5 variantiem uz viens kvīts un atzīmi dalībē papildu spēlē Joker 7. Reģistrējiet ekrānā redzamajā internet vietnē. Un jau tūlīt pat paziņosim nākamo laimīgās kvīts īpašnieku, tādēļ lūdzu uzmanību ekrānam. Uz šo izlozi reģistrētas 6813 kvītis. Par 23. decembra laimestu izlozes otro dalībnieku kļūst Andris Sloka. Apsveicam mūsu pēdējo šīs papildu spēles finalistu, kurš tikko tev ekrānā redzēja savu vārdu un uzvārdu. Jums šobrīd obligāti ir jāpiezvana mums pa tālruņa numuru 67227681 un jāpiereģistrējas. Un tiekamies jau pēc nedēļas šeit Super Bingo studijā, kad noskaidrosim, kurš no 10 finalistiem kļūs par šīs izlozes galvenā laimesta ieguvēja. Bet mēs savukārt šobrīd straujiem soļiem tuvojamies arī šī rīta lielajam finālam. Mums vēl ir jānoskaidro, kuri divi dalībnieki pievienosies jau esošajiem diviem. Daram tā, noskaidrojam trešo finālistu. Un kā trešais šajā rītā finālā piedalīsies spēlētājs ar kārtas numuru. 3. Igors Bugajevičs no Jelgavas novada. Tā, vēl viens finālists, lūdzu. Viena vieta vienam dalībniekam. Un tas šajā rītā būs spēlētājs. Mazliet patracināšu jūs ilgāk, pamaisīšu ar kārtas numuru. Lūk šo. Spēlētājs, ja precīzāk spēlētāja, ar kārtas numuru 1. Līgas Šēle no Rīgas. Nu ko? Mūsu 4 laimīgie finālisti ir noskaidroti, un tālāk mums pēc izlozes, pareizāk sakot, jums pēc izlozes būs jānoskaidro, kurš turpinās šī rīta lielo finālu, jau kā superfinālists un iegriezīs lielo laimes ratu. Trešās adventas Super Bingo lielais fināls ir klāt. Veiksmīgi esam noskaidrojuši 4 finālis. Protams, ka visi 16 auditorijas spēļu dalībnieki, kur ierodas katrā raidījumā pie mums, klusībā cer kaut no es nokļūtu finālā. Bet nu, jāsaka, ka tāda ir šīs spēles burvība, ka, nu, diemžēl, mēs visus finālā nevaram iekļaut. Jums pašiem ir jāpacīnās, protams, arī veiksmes faktors ir klātesošs. Pirmais finālā nokļuvā Modris Kāpa uzvarot krāsu ratu spēli. Tagad būs lielākā iespēja izvēlēties to finālu kubu, kurā ir lielā laimes rats simbols. Man tā liekas, vismaz es nezinu, kā ņemsim, jūs domājat. Ņemsiet, ja? Jā. Labi, lai jums veids skatīsimies. Jāna Namniec no Valmieras kā otra. 1500 eiro bija. Teoretiski, atteicāties. Bija ilgi jādomā, vai jums tas mērķis jau skaidrs bija šodien? Nu, man bija robeža, līdz kurai es varēju pateikt nē. Un tā bija skaidra. Skaidrs, labi. Igors Bugajevičs no Jelgavas novadu. Igor, nu jūs visu raidījumu bijāt viens no tiem, kurš sēdēja. Ko jūs gaidījāt visu laiku? Gaidījām, kad izsauks uz finālu. Nu labi, tas ir tagad jūs to sakāt tikai tāpēc, ka jūs esat finālā. Bet... Nē, visu laiku bija kopš no tā laika, kad sāku spēlēt. Nu kaut kad jābūt, kaut kam jābūt, un te mēs esam. Tāds liktenis. Ļoti labs liktenis, manuprāt, un veiksmes šajā te rītā kopā ar jums. Un Līga Šķēle no Rīgas. Nu, tad pajautāšu Līga arī tev. Nu, kuru spēli gribējās? Uz pavisam godīgi tiešām gribējās, lai pirmais numuriņš tiek izlozēts? Es teiktu tā, ka es atbraucu paņemt to, ko man dos.
Kas man ir lemts, tas arī būs. Nu, tikai raidījuma laikā jau baigi neko daudz neiedevām. Nu, raidījuma laikā nē, bet nu, tagad, kas būs, tas būs. Nu jā, un galvenais, kad atkal izvēles jau nekādas tev nebūs. Nu jā, tas, kas būs, tas būs. Tieši tā, nu. Visu darbiņu tev kolēģi jau būs izdarījuši. Labi, sākam lielā fināla izloze, Modri, jums pirmā roka no 12 fināla klubiem varbūt. Tas vērtīgākais jūsuprāt trīnieks pie jums, kā vienmēr 11 kubos ir cipari, 2-0 un tad no 1 līdz 9, un tad vienā kubā ir lielā laimes rata simbols. Un tagad, jā, nu, es jau vienmēr novēlu jums ar pārliecību izdarīt izvēli, un tā pārliecība ir tāda, ka viens no trīs jūsu izvēlētajiem kubiem ir ar lielā laimes rata simbols. Un pavisam godīgi teikšu, nu, kad vienam būs, trījiem nebūs, ja, bet pārliecībai ir jābūt. Un tad attiecīgi, kamēr vēl izlozes noteikti, es nezinu, Modri, jā, nu varat kaut ko pamainīt, attiecīgi Igor arī pamainīt, vai arī... Labi, labi. Es tikai saku, kādas ir iespējas. Jūs dzirdējāt, nedarījāt, jūs iespēja, jūs lēmums. Sākam vērt vaļā jūs izvēles, Modri. Tā, sākam mēs ar 2 eiro, bet nebūs 2 eiro, būs, es ceru, ka vairāk. Nu, katrā ziņā būs vairāk. Tā, 52 eiro, un šajā kubā ir 0-0. Un jūs esat uzlabojis savu rezultātu pie krāsu rats iekārts 852. Un atkal pirmā roka uz 2000. Tā, interesanti zināt, ko domā Jana, un kāpēc Jana tā viltīgi smaida. 7. Ir tā, ka 1-0 vēl būs šeit, bet 1-0 ir priekšā. Ja būtu tā, kā būtu, un vienā no kubiem nebūtu tas, kas ir, tad vēl klāt nāktu auditorijas bonus 150 eiro, bet šodien tev būs iespēja piepildīt to savu skaļo vēlmi. Tur ir kaut kas atbalsts! To mēs vienmēr sakām, savas vēlmes jāiesaka skaļi. Jā, labi, okei. Okay. 1-0 kaut kur ir beigās. Tā būs apaļš laimests, 60 un 360 eiro pagaidām. Un te būs vienkārši laimests bez nulēm, 4, 1 un te kaut kam ir diezgan lielam jābūt. Skaitī līdzi, precīzi, 914 eiro. Tā, nu, un kurš vēl skaļāk sev uzplaudēs, ka būs... Esošais naudas laimas plus vēl 2000, to tūdaļ pat arī noskaidrosim. Un, Modri, šajā rītā sveicam jūs ar... Aplausu nav. Tāpēc, ka ir skaļi aplausi. 2852 eiro. Sveiciet, Igor. Nu ko, paldies par spēli. 360 šajā rītā. Paldies. Nemainās, bet ir forši 914. No vienas puses viss ir vienkārši, no otras puses, nu, uz kura sektora apstāsies, tas arī būs tavs laimes. Lai tiktu pie mašīnas, ir 1:2, 50:50. Jā. Ejam griezt iekšā. Priecīga, laimīga, pārsteigta, Jāna Navnieca no Valmieras atrodas tur, kur es esmu pārliecināts, jebkurš no jums kādreiz gribētu nokļūt, stāv pie lielā laimes rata. Un es teikšu tā, ka ticiet brīnumiem un sapņiem un uzstādiet augstus mērķus, jo brīnumiem sapņiem patīk, ka par viņiem sapņo vai ne, un mērķiem patīk, ka tie tiek piepildīti. Galvenais pasakiet to skaļi, jo kā jau jūs dzirdējāt raidījuma laikā, Jānai bija mērķis nonākt līdz lieliem laimes ratam un mājās aizbraukt uz Valmieru ar vienu no 16 automašīnām, kas atrodas uz lielā laimes rata, 20 sektora 3000 eiro vērtībā un pa pārsteigumu sektoriem. Mēs jau runājām un stāstījām, bet iespēja arī uzgriežot pārsteigumu sektoru, tikt pie jaunas automašīnas Volkswagen T-Cross. Kā būs, to mēs nezinām, bet Jana, tu mums tūlīt to arī gan sev, gan mums pateiksi, parādīsi un atbildēsi. Esi gatava? Gandrīz. Labi, es zinu, kā es jūtos vai kā mans kolēģis jūtās katru reizi, kad mūsu veiksmīgais finālists tūdaļ iegriezīs. Reāli, nu, kārtīgi tad trīceklis iekšā ir ritīgi. Kas ar tevi notiek? Kņud. Visās malās kņud. Daudz tavēja šobrīd skatās uz tevi šobrīd? Tikai vīrs un abi mazie. Un kā piecgadnieks pateica, viņš saka, nauda tas ir labi, bet mašīna tas jau ir vāu. Nu, vienīgais, tu taču apzinies to, ka nav tikai tavs vīrs un piecgadnieks pie televizoriem šobrīd, jā? Visa Latvija šobrīd vēlas uzzināt, kam par godu, kuram laimes tam sitīsim plaukstas un sauksim ovācijas. Nu, tad tik līdz esi gatava. Aiziet. Aplauds studijā, mājās, un Jāna iegriež lielo laimes ratu. Šobrīd raibs gar acīm ņirb.
vienā brīdī jau laimes rats apstāsies, un tad mēs skatāmies uz sarkano bultiņu, kura šajā rītā norāda uz to, ka tie ir 3000 eiro. Tā kā viņš sveicien tev apsveicu. Bet zini, nu, ja arī mērķis bija automašīna, prom nekur šo mērķi nemet, tāpēc, ka mēs būsim šeit katru svētdienu, kad raidījums tiek ierakstīts, katru sestdienu, kad raidījums tiek ierakstīts, katru svētdienu, kad jūs to skatīsieties savos TV ekrānos, un nu, atliekam uz nākamo reizi tad. Jā, noteikti. Tā kā sirsnīgs sveiciens ģimenei un priecīgas svētkas. Jā, paldies par spēli. Krista, nākam nedēļ jau būsim pavisam tuvu Ziemassvētkiem. Nu tā, ka tiešām ļoti, ļoti tuvu nākam nedēļ mēs būsim Ziemassvētkos, Armandu. Un šajā svētku raidījumā pie mums ieradīsies arī auditorijas spēlētāji ar 11. un 12. Kārtas numuru, kurus tieši šobrīd es arī izlozēšu. Šajā izlozē piedalās 5338 komplekta īpašnieki, un jau pēc mirkļa izlozēsim divus. Lai pretendētu uz 11. vai 12. auditorijas kārtas numuru, jūs varat sakomplektēt un iesūtīt kādu no trim ekrānā redzamajiem komplektu veidiem. Nu, lūk, bet pēc vienas nedēļas šis komplekts. Un tā īpašniece Helga Veispāle no Cēsu novada ieradīsies Super Bingo studijā. Apsveicam Helga jūs un turpinām izlozi, lai noskaidrotu, kurš tad izlozē pēc vienas nedēļas startēs ar 12. Auditorijas kārtas numuru. Un tieši tāpēc vēlreiz apmaisīšu daudzos tūkstošus komplektu. Un lūk, šis komplekts viens, jā. Un tā īpašniece Maiga Lībiete no Mārupes arī pēc vienas nedēļas tiks mīļi gaidīt Super Bingo studijā, lai piedalītos auditorijas spēlēs. Super Bingo! Un kā jau vienmēr mēs zinām, ka jūs zināt, bet mēs atgādinām vēlreiz, ka gan Super Bingo kvītis, gan arī visas citas Latvijas loto piedāvātās, gan skaitļu, gan momentu loterijas, jūs varat iegādāties pilnīgi visās tirdzniecības vietās Latvijā, kurās ir redzama Latvijas loto zīme, kā arī ļoti ērti un ātri to, kā vienmēr 24 stundas diennaktī ir iespējams izdarīt Latvijas loto mājaslapā www.latloto.lv. Bet nu gan ir laiks pēdējai sporta un simtgades loterija papildspēles rezultātu paziņošanai. Izlozē tika izlozēti divi biļešu komplekti un pirmā komplektu īpašnieks laimē Apple komplektu, savukārt otrā komplekta īpašnieks iegūs tiesības piedalīties šīs papildspēles fināla izlozē, kas notiks jau pēc vienas nedēļas 23. decembrī. Un tajā piedalīsies 10 finālisti, un viens no laimīgajiem šīs papildspēles finālistiem kļūs par šīs papildspēles galvenā laimesta automašīnas. Škoda Enyaq iV 60 Coupe īpašnieku pārējie 9 finālisti savā starpā sadalīs naudas laimestas, kas būs no 3 līdz pat 5000 eiro. Uz šo izlozi reģistrēta 14707 komplekti. Apple komplektu ir laimējis Aleksandrs Zabavka, savukārt kā 10. Dalībnieks finālā piedalīsies Jānis Veida. Apsveicam! Mīļš, paldies visiem dalībniekiem par dalību šajā papildspēlē. Un joprojām, dārgie draugi, abas šīs loterijas ir, bija un būs labas, jo abām šīm loterijām ir sabiedriskā labuma mērķis. Tieši tā, pateicoties visiem tiem, kuri iegādājas sporta loteriju, ir iespējama sporta dzīves uzlabošana skolās. Savukārt visiem tiem, kuri iegādājas simtgades loteriju, ik gadu tiek apbalvoti spožākie vidusskolu absolventi ar stipendijām. Bet šobrīd es aicinu jūs paņemt rokās savas Super Bingo kvītis, kuras iegādātas tieši uz šo izlozi un pievērst uzmanību TV izlozes cipariem. Jo, Krista, es tevi aicinu doties pie izlozes terminālu un tūdaļ pāt man brīnišķīgā kolēģi jums paziņos šīs nedēļas laimīgo TV ciparu 4 ciparu kombinācijas. Super Bingo! Jā, Armand, paldies, un tieši tā, mīļie Super Bingo spēlētāji, šis ir tas brīdis, kad īpaši uzmanība ir jāpievērš savām kvītīm, jeb precīzāk TV izlozes cipriem, jo tūlīt pat izlozēsim tos veiksmīgos. Un uz nākamās nedēļas Super Bingo ieraksta 23. decembrī tiks aicināti tie 10 dalībnieki, kuriem veiksmīgā TV izlozes cipara kombinācija būs sakritusi un, protams, kuri mūs sazvanīs un pierīģistrēsies dalībai. Lai jums sveicas, aiziet, ķeramies klāt izlozē. 6009
Šobrīd mums ir nepietiekams pretendentu skaits, tādēļ veiksim vēl vienu izlozi un noskaidrosim nākamo veiksmīgo ciparu kombināciju, un tā savukārt ir 27553. Ja jūsu kvītī ir sakritusi kāda no šīm ciparu kombinācijām, tad aicinām jūs nekavējoties zvanīt pa tālruni 67224906. Un, dargie draugi, ja gadījumā jums ir sakaruši TV izlozes cipari, bet jums neizdodas sazvanīt Latvijas Loto, mēs jūs sveicam ar laimestu 100 eiro apmērā. Sīkāk informāciju par to atradīsiet mūsu mājaslapā latlato.lv sadaļā papildspēles. Un turpinām ar sveicieniem šī rīta lielākajiem veiksminiekiem mūsu raidījumā. Lieliski nospēlēts riska moments un Antoņina Jēkabsone. 500, reiz 3 un laimas 4500 eiro. Tāpat arī šīs dienas raidījuma laikā mēs kārtējo reizi izspēlējām 100 gadus loterijas papildu spēli. Un lielāko naudas laimas tu sev sasumēja Dins Danenieks no Rīgas 4500 eiro. Savukārt līdz iespēju iegriezt lielo laimas ratu šajā rītā tika Jana Namniece no Valmieras un uzgrieza laimestu 3000 eiro. Savukārt pie kādiem laimestiem visi mūsu šīs dienas auditorijas dalībnieki ir tikuši, kā vienmēr jūs varat apskatīt grafikā. Kā arī šobrīd grafikā jūs redzat informāciju par visu šodienas laimestu kopsumu. Dargie draugi, sakām jums kārtējo milzīgo paldies, ka šo svētdienas rītu, trešās advents rītu pavadījāt kopā ar mums. Un lai arī šobrīd sniedziņš šur tur jau sāk pakust, tomēr mēs ļoti cērām tiešām uz baltiem Ziemassvētkiem un gluži tāpat kā cērām uz dāvaniņām Ziemassvētku vakarā. Un ja arī jūs par tām vēl domājat, tad es atgādinu, ka vēl tikai šodien mēs jūs gaidīsim arī pie Latvijas Loto namiņā lielākajā Ziemassvētku gada tirgu Baltika Expo Ķīpsalas izstāžu halē. Un tur varēs iegādāties gan momentu loterijas, gan arī skaitļu loterijas, tostarp visu iemīļoto super bingo. Turklāt šīs momentu dāvanas varēs arī skaisti iesaiņot, lai svētkos tās ir īpašs prieks pasniegt. Starp citu, ja ir bez maksas, gaidīsim jūs ciemos. Līdz ar to ir laiks paziņot, ka nākamās nedēļas lielais super bingo uzkrājums vēl būs par 2000 vērtīgāks, proti jaunedēļ izspēlēsim 267000 eiro līdz 40. Robežu bumbiņa. Un nepārtraukti turpinām jums arī atgādināt par džokeru dāvanu. Tādēļ iegādājoties super bingo kvīti, neaizmirstat veikt atzīmi arī par dalību papildspēles džokers un džokers 7, jo laimējot super bingo lielo uzkrājumu, jums ir iespēja tikt arī pie džokeru dāvanas 100000 eiro. Un, protams, kā vienmēr, visu informāciju gan par auditorijas spēlēm, gan par nepieciešamajiem biļešu komplektiem, gan vispār par izlozes super bingo noteikumiem, jūs varat izlasīt mājaslapā www.latlato.lv. Tieši tā, bet Armand, mums ir kāds ļoti svinīgs un svarīgs brīdis šobrīd, jo ir trešā adventa, un es ļoti ceru, ka mūsu skatītāji arī otrpus ekrānam svin šos svētkus un savās mājās jau ir paspējuši aizdegt trešo svecīti vainagā. Izdarījāt? Ja vēl ne, tad līdz vakaram jums ir laiks, bet, dargie draugi, mēs ar jums kā vienmēr ar lielāko prieku tiekamies tieši pēc vienas nedēļas, un tie tiešām būs kārtīgi Ziemassvētki, kad mēs ar jums kopā, protams, tiksimies Super Bingo studijā un izspēlēsim mūsu auditorijas un papildu spēles ar mūsu brīnišķīgiem auditorijas spēļu dalībniekiem. Tiekamies pēc vienas nedēļas. Atā! Atā! Šodienas Super Bingo izlozes rezultāti.